Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis pēdējo 3 gadu laikā aizvien biežāk saņem zvanus par kiberbullingu, jeb emocionālu vardarbību tīmeklī. Veidi, kā pusaudži savā starpā internetā viens otru aizskar, ir dažādi. Bilžu pārveidošana, neveiklu video publicēšana, baumu izplatīšana, apvainojumu rakstīšana no anonīmiem profiliem un pat sociālo mediju profilu viltošana, lai tādējādi bojātu pusaudža reputāciju. Jaunieši šobrīd izmanto, piemēram, vairāk TikTok aplikācijas, nu, Snapchat aplikāciju, WhatsApp aplikācijas, kuri ir tie galvenie instrumenti vai vietnes, kur tā kā, nu, notiek šī emocionālā pazemošana. Atbildība par bērna rīcību ir vecākam vai aizbildim, saka bērnu aizsardzības centrā. Ir jāseko līdzi tam, ko bērns dara, ko skatās un ko publicē tīmeklī, jo dodot bērnam telefonu, atbildība jāuzņemas pieaugušajam. Lai gan ziņoto gadījumu skaits ir pieaudzis, to tik viennozīmīgi vērtēt nevar, saka pusaudžu resursu centrā. Tas, ka tas zvanu skaita pieaugums ir, tas vēl varbūt neliecinās par to, ka, piemēram, tas pats kiberbullings notiek vairāk. Tas, par ko tas liecinās, ir par to, ka par viņu ziņo vairāk. Un tā savukārt ir īstenībā diezgan laba ziņa. Viens no galvenajiem izaicinājumiem ir pusaudžu klusēšana un bailes par ciešanām runāt. Arī bērnu aizsardzības centrā norāda, ka pusaudžiem par to runāt ir grūti, tāpēc par sūdzību zvaniem priecājas. Centrā uzsver, ka bērni jāizglīto par sociālajām normām, kā sabiedrībā, tāpat arī internetā. Bērni netiek galā ar emocijām. Varbūt ir kaut kādi apvainojumi, kaut kāda, nu, vilšanās, un līdz ar to, lai izrēģētu savas dusmas, jo savādāk viņi to neprot, viņiem nav šo prasmju sev palīdzēt intensīvās emocijās. Viņu var kādu aizvainot internetā, ja? Šogad eksperimentam 60 Latvijas skolās ieviesta Kiva programma. Tā ir bullinga novēršanas programma un savu efektivitāti jau pierādījusi, piemēram, Somijā, kur tā izveidota. Rezultāti rāda, ka skolās, kurās programma darbojas, bullinga gadījumu skaits samazinās, taču ziņojumu skaits par tiem palielinās. Jo vairāk viņi ziņo, jo efektīvāk mēs varam arī ar to cīnīties, un tad, jo vairāk mēs cīnāmies, jo vairāk arī šīs te bullying programmas problēmas samazinās. Nākamnedēļ bērnu un pusaudžu tālrunis uzsāks kampaņu Drošāks internets sākas ar tevi, kurā plāno izglītot sabiedrību par bērnu drošību internetā, īpašu uzmanību veltot emocionālajai pazemošanai. Artūrs Olševskis, Latvijas televīzija.